it īpaši sākumā nebija viegli man dzīvot tajā brīvībā, uz kur man aicina Dievs, jo bija vecā domāšana, bija vecie draugi, un es iekritu daudzas reizes gan nakts dzīvē, pirmkārt alkohols, kaut gan ņemot mērā manu bērnību, un tās, kad man bija ilgadējs alkoholis, man ir diezgan liels riebums pret to. Bērnība, nu kā, padomu laiki, ja, neatceros viņus kā īpaši problemātisks, lai arī šo to dzirdēju no ulmaņa laika cilvēkiem, kad bija labāk. Nāk no ģimenes, kurā esam trīs bērni, dzīvojam divas ģimenes vienā trīs istab dzīvoklī, un gāja ļoti raibi, man ir divas māsas, tēvs mambi, un oma dzīvoja visu vienā dzīvoklī, un arī mammas, brāļi, arī ģimene bija. Tā kā nācās dalīt vienu virtuvi, vienu mazmājiņu, tā to būtu teikt, jā. Pēc ūdeņa gājām uz ielu, jā, no pumpa, uz vismaz ziemās. Nu, bija interesanti, un pavasari pavadīja laukos. Laikam jau tās bija labākās bērnības atmiņas, jā, kad laukos varēja brīvībā tikt, kad tev neviens tur tā pārāk cieši nepieskatīja. Bet nu, tur arī es uzzināju kaut ko pa darbu, jā, un tā apjomi. Tā kā tāda bija bērnība. Mamma vilka vezumu pa diviem, teiksim, tēvs aizrāvās ar grādīgo, tāpēc attiecībā pret tēvu bija nu, liela bība, lai neteikt arī bailes, jo viņš bija stingrs, un šeit tad no viņa paldies viņam par disciplīnu, ka man bija baili tik ļoti dabot no viņa pērienu, ka man bija 100% skolas apmeklējums, līdz pat jūrskolas 4. Kursam. Pirmo reizi aizmuk no stundas 4. Kursā tikai. Bet nu, tādas diezko tūs attiecības līdz ar to tēti nesanāca. Bet tā mamma bija labas attiecības. Viņai gan bija ļoti daudz jāstrādā, lai mūs nodrošinātu un nu, jāraujas. Tāpēc liekai sirsnībai laika nebija. Jā, mēs mammai uzdevām šo jautājumu, kāpēc viņa arī nu, ar tēti, kurš aizdraujas ar alkoholu, turpina dzīvot kopā. Nu, droši vien viņa atbildēja kā sieviete, kad tomēr bija mīlestība, un vienmēr saglabājās tā cerība, ka būs labāk, bet nu, tas labāk tā īsti. Lai arī bija labi brīži, tas kopējais labums tomēr tā īsti nekad nepienāca. Nojausmi par to brīdi, kad Dievs ienāca manā dzīvē, tas sākās ap 10 gadu vecumā, bija ceļš uz to, kad ņemot vērā smago dzīves situāciju, man nevarēja neviens palīdzēt. Milicija, toreiz bija milicija, mēs baidījāmies saukt, baidoties no tēva agresijas. Neviens cits ārpusē īsti neticēja, ka mums māja ir tādas problēmas, to zināja tikai savējie. Nu, tad tevi jāmeklē palīdzību kaut kur ārpusē. Un tad es vilšus, nevilkšus sāku lūgt Dievu, tāpēc ka omīte teica, ka vajag palūgt Dieviņu. Nu, tāda bija viņas izpratne. Un tad kaut kādā interesantā veidā man nonāca rokās Ernsta Glika, vecās drukas Bībele, un ticat vai nē, bet jā, 10-11 gadu man bija, es viņu sāku ļoti ātri apgūt to veco druku, faktiski nedēļas laikā. Un tad es sāku lasīt Dievu vārdu no pirmās mūzes, pirmās nodaļas. Un tur ir tāda vārda – iesākumā Dievs radīja. Un tas uzreiz palika manā saprašanā, ka ir Dievs. Bet, protams, man uzreiz nekas tā nepielēc. Un tad, kad man bija kādi 15 gadi, tad kāds skolotājs teica – ja tu gribi satikt jaunas meitenes, aizīju uz baznīcas. Es saprotu, ka interesanta motivācija, bet es aizgāju, man tiešām interesēja jaunas meitenes, veselīgā veidā, bet es sāku ieklausīties vēstījumā, ko sludina mācītājs, un manī bija reāls izsalkums pēc kaut kā vairāk, un tad es sapratu tajā brīdī, ka tas kaut kas vairāk ir Dievs, un ne tikai tāds Dievs, bet reāls, bet satikos es ar viņu 20, kad man bija jau 20 gadi,
kad kāds mācītājs man ļoti skaidri pasludināja evaņģēliju vēsti par to, kad ir grēks, ka grēks man atšķir no Dieva, kad man ir jāatgriežas no grēkiem, man ir jātop kristītam ūdens kristībā un tad es saņemšu piedošanu. Un no sākuma es to visu sapratu, nu tā, pa savam, bet beigās man tiešām Dievs atklāja, ka, ja ir patiesība, tad tā ir Jēzu Kristu. Un tas bija ļoti pārdabis, kā es to piedzīvoju, un es teicu, jā, es esmu gatavs nožēlot savus grēkus, es esmu gatavs atdot tev, kungs, visu savu dzīvi, un tas bija 27 gadus atpakaļ. Jā, runājot par ierobežojumiem kristiešiem, un tie, kas vēlas sekot Dievam, patiesi, jā. Ar tiem ierobežojumiem ir interesanti. Pirms tu nāc pie Dieva, tu esi grēka vergs. Respektīvi, tas, ko Bībelē sauc par veco dabu, es centīšos ļoti vienkārši. Tu esi grēka vergs, un tev ir vergturs, sātans. Un vergturs nolemīja par tevi vairums jautājums tavā dzīvē. Kas tu būsi, ko tu darīsi? Un tu var būt vergs ielas līmenī, un tu var būt vergs ļoti augstā amatā, gandrīz vai tu var būt valsts prezidents, bet tu esi vergs. Un tad, kad tev grēka vergs un sātana vergs, tad, kad tu sastopies ar patiesību un ar Jēzu Kristu, viņš tev dara no tā brīva. Un līdz ar to tie jautājumi par ierobežojumiem ļoti daudz, kur atkrīt, viņi vairs tev nesaist. Tev ienāk brīvība. Jā, paliek kārdinājumi, jā, paliek vecā domāšana, bet tās ir divas dažādas lietas. Vai tu esi tā kā suns pie ķēdes piesiec, un tu nevar tam pretoties. Vai arī tu esi palaists brīvībā, un tev var mānīt tas aindēt desu, vai ar pienveidu šnabi, jā, kā to pateikt. Un, protams, arī pieaugot Dieva vārdā, man nācās saprast, kāpēc es kaut ko daru vai nedaru, jo nu man bija kungs, un man ir jādzīvo viņam patīkam dzīvi. Šī motivācija ļoti daudz ko maina cilvēkā, tai skaitā arī manī. Jāsaka godīgi, es it īpaši sākumā nebija viegli man dzīvot tajā brīvībā, uz kuru man aicina Dievs, jo bija vecā domāšana, bija vecie draugi, un es iekritu daudzas reizes, gan nakts dzīvē, pirmkārt alkohols, kaut gan ņemot mērā manu bērnību un tēvs, kad man bija ilgadējs alkoholis, man ir diezgan liels riebums pret to, bet es viņu sāku lietot, tāpēc, ka man nebija drosma uzlūkt diskotēkās ballēs meitenes. Ja, tā kā man noķēra uz to, ja. Bija izaicinājumi, un es paļāvos, bet es nekad neaizmirsīšu to brīdi. Tas bija 99. Gads Liepājā, Rožu laukumā, kad es ļoti baidījos no vientulības, ja, jo tā ir drausmīga sajūta, un es domāju, vairums cilvēku to zina. Bet es lūdzu Dievu, es teicu, bet ko tad man darīt? Jaunu draugu man nav. Savukārt veco vidū, kurā es esmu kaut kādu kompānijas dvēseli, plus mīnus populārs, nu grūti pamest, ja, ja tu esi kaut kā iedomāts kaut kas vai reāls kaut kas. Un tad es jūtu, ka man Dievs sirdī norunā Dieva gars. Pauli, ja tu gribi sekot man, tev būs jāatstāja savu draugu kompāniju. Un viņš man deva izvēli. Nevis atteikties no viņiem kā cilvēkiem. Čau, kā tev iet, bet vienkārši pavadīt laiku, jo viņi kā sabiedrība, viņi man gremdēja. Ja? Viņi bija ar savu dzīvesveidu un ar saviem uzskatiem tobrīd vēl stiprāk, īpaši, kad es biju jauns kristiets. Ja? Un toties visa lielā draugu pulka vietā, tas kungs man iedeva vienu patiesu draugu, kurš man ir visus gadus. Ja, tā kā sveiciens Mārtiņam. Tātad ceļš, kā es nonācu līdz mācītāju amatam. Tas ir... Es saku parasti tā, ja kāds pats raujās un tiecās uz mācītāju amatu, tad viņš nabaks nezin, ko viņš dara. Tas var likties iekārojams amats, bet patiesībā tas ir kārtīgs kalpošanas amats. Un tas ceļš bija tāds, kad man paveicās, kad pirmais mācītājs, kuris draudzē pie viņa bija Liepājā, viņš ļoti nopietni mācīja mums Dievu vārdu, un viņš mācīja mums to, kā atrast savu aicinājumu.
jo viņš teica, ka katram cilvēkam ir aicinājums Dievā. Un Dievs viņam, katram cilvēkam ir unikāla vieta paredzējis. Vai tā būtu liela vai neliela, bet tas ir. Un viņš teica, arī labākā vieta, kur atrasties, ir Dieva grib. Un viņš mācīja mums, kā sadzirdēt Dieva balsi. Un apmēram īsumā tas ir, ka tu ej lūgt Dievu, tu lūdz to kungu, tu jau esi tik cīgais, tu seko Jēzum Kristum, starts tev ir. Un es prasīju, kungs, par ko tu man esi aicinājis? Parādi kaut vai tikai virzienu. Es saprotu, ka es uzreiz par to nekļūšu. Un viņš man atbildēja ar vārdiem no Jesējas 40. Nodaļas, tas ir praviešu Jesēja grāmatā Bībelē, par Dievu vārdu, ka Dievu vārds ir mūžīgs un cilvēks ir iznīcīgs. Un es sapratu, ka mans aicinājums ir ļoti privileģēts, katrā ziņā priekš manis, kalpot tālāk citiem cilvēkiem, sludinot Dievu vārdu. Es sapratu, ka viņš mani aicinājis būt par vārdu kalpotāju. Un šī vārda kalpošana ies kopā arī ar gana aprūpi ar mācītāju amatu. Bet es to sapratu ap 2000. Gadu, bet iegātējā es faktiski 10 gadus vēlāk tikai. Tātad jautājums ir, kā esot vai ne vienā valstī, dažādas draudzes, kā viņas mēdz viens otru vērtēt, un kāpēc tik ļoti bieži mēdz būt gan negatīva, varbūt kritika un attieksme vienam pret otru, vai arī nu, tāda izvērtēšana, kā tas notiek. Tas ir spēcīgs jautājums, tai pašā laikā es ļoti gribētu atbildēt uz viņu vienkārši. Savā laikā, kad es biju jauns ticīgais, es vienā slavēšanā, vienā rītā, manā pirmā draudzē, tā bija baptista draudze Liepājā, es jūtu, ka Dievs man saka, ka vārds konfesija vai denominācija, ka tas nav no viņa. Ja? Tā ir mana liecība, es nesaku tā saka tas kungs, bet es ticu, ka es tā no Dieva sadzirdēju. Un tas, ko man kungs atklāja, kad aizejot uz konkrētu geogrāfisku apgabalu, vai tā būtu Liepāja, vai Rīga, vai tur Durbi, vai Biksti, vai kā, viņam ir tikai viena draudze. Kristus sekotāji garā un patiesībā. Diemžēl vēsturiski ir sanācis tā, kad ir radušies dažādi teoloģiskie vai dieva mācības novirzieni. Viens liek uzsvaru uz to, viens liek uzsvaru uz citu aspektu, un viņi var nebūt kļūdaini. Bet citreiz gadās, ka tie sēž, kā tautā teikt, uz šo jautājumu, bet kritizē to atklāsumu, kas ir šiem. Savukārt tie saka, tie akal nerullē, un ļoti daudz Krists miesā ir šķelšanās dažādas dievvārdu izpratnes dēļ, vai arī augstprātības dēļ. Diemžēl tas arī mēdz iezakties. Bet jāsaka, kā arī es esmu sapratis, ka vienojošam kritērijam vajadzētu būt, es uzsveru, vajadzētu būt teorijā, nu vienam un tā pašam Dieva vārdam. Un jebkurš cilvēks, kurš lasa Bībeli melns uz baltu un viņam nav sajaukta galva, tad, kad es ar viņu satiekos, mēs runājam vienā valodā. Bet cilvēki ļoti bieži, kur nelasa Bībeli, bet klausās tikai, ko viņiem varbūt sastāsta vai samāca citi, vienalga cik augstā amatā, viņiem pat nav savas pārliecības un viedokļi par kaut ko. Un tad tas arī veicina šķelšanos. Un jāsaka arī godīgi, ka draudzes ienaidnieks Sātans ir ļoti pastrādājis ar dažādām gan maldu mācībām, gan idejām, gan dīvainām domām, un tāpēc arī ļoti lielā mērā rodās juciklis gan cilvēciskā faktora dēļ, gan arī gara tumsas spēka pie tā piestrādā. Papildus tam man jums ir jāpasaka, ka visā vēsturē atskatoties velns vienmēr ir centies kopēt patiesību, un viņš ir arī radījis tas, ko svētie raksti atklāja kā tā saucamo draudzi. Ja? Bet viņš to visu liek zem kristīgās birks. Ja? Bet tas ir tāds dziļāks jautājums, un tas ir vesels studijas vērts. Ko mēs mācam jauniem cilvēkiem vai jaunpienācējiem draudzēm? Te ir divas kategorijas uzreiz jašķir. Ir cilvēks, kas ir draudzes viesis, kā apmeklētājs, tātad viņam pirmkārt jādzird
jādzird parastais vienkāršais evaņģēlijs par atgriešanos no grēkiem, par ticību Kristum Jēzum un par ūdens pagremdu un svētā gara piepildīšanos. Jā, viņam ir jādzird šī vēsts. Jā, bet pirmkārt viņam ir jādzird par atgriešanos pie Dieva, par atgriešanos no grēkiem, viņiem ir jāzina, kāpēc Jēzus nāca, kāpēc Jēzus mira, kāpēc Jēzus ir augšām cēlies, un viņam tam visam vēl ir jātic, vai ne? Un tas ir viņa atklāsums jautājums, un tā ir viņa brīva izvēle. Cilvēks, Dieva kalps, izdara, kas viņam ir uzticēts. Piemēram, man ir uzticēts runāt Dieva vārdu, nesagrozīt, nu tā kā viņš tur ir pierakstīts. Un mācīt cilvēkiem tā, kā tas iet kopā ar Bībeli. Bet atklāsmi jau dod Dievs. Es atceros, kad es biju jauns ticīgais. Man bija tādas runas spējas, ka es varēju pierunāt, atgriezties, es rādu pēdiņas, ja, atgriezties no grēkiem, gandrīz jebkuru. Cietu komunistu, jeb dzērāju, jeb manu draugu. Ja. Un es biju priecīgs, jo man likās, ka man ir rezultāti. Bet tās bija manas pierunāšanas mākslas. Ja Dievs cilvēkam nedod atklāsmi, kas ir svētā gara darbs, tad tās pūles būs diezgan veltas. Tāpēc tas visi jādara pazemībā Dievu priekšā. Ir jādara tas, kas tev ir uzticēts, nelikt augstāk par vienu vietu, netēlot Dievu. Un ir jālūdz, lai kungs darbojās pie cilvēka sirds, un tas ir atklāsams jautājums. Un tad, kad cilvēks saņem atklāsumu, tas būtu tā, ka viņa galvā un sirdī būtu ieslēgts prožektors. Un tas ir tā kā diena pret nakti, ja? Un to var redzēt taustāmā veidā. Ja? Ķermeņa reakcijas un asars vai smiekli vai krīt ceļos vai ceļ rokas gaisā, tas ir blakus faktori. Ja? Bet tas darbojas tā, jo tā ir garīga atklāsuma, tas ir ļoti svarīgi. Un cīņa visvairāk notiek pa cilvēku prātu. Tāpēc ir jāsludina Dievvārdu patiesību, jo Dievs laiku liks, ja, mūsdienu valodā runājot tikai savu vārdu patiesībai, nevis tā saucamai patiesībai. Man Dievs tiešām nekad nav pievīls. Bija viens brīdis 99. Gadā, tas ir 25 gadus atpakaļ, ja, kad es teicu, kungs, es tev prasīju, man bija kāda lūkšana, tā bija saistīta ar dzīvesbiedri, nu, lai man būtu sieva, kāda man bija Ieva, tā man lai būtu sieva. Ja? Un kā nav, tā nav. Un es kļuvu vīlies, nepacietīgs, un sāku pats viņus meklēt. Un šie meklējumi man, diemžēl, noveda pie klupšanas un atgriešanās nakts dzīvē. Un no sākuma es jūtos ļoti slikti un vainīgs, un pēc tam es to vainu, tā kā tas ir raksturīgi cilvēkiem, jāvaino vainu cits, cilvēki man nebija ko vainot, es sāku vainot Dievu. Tu man esi pievīls, tu man neesi devis sievu. Ļoti bērnišķīgi apvainojums, bet tad man bija ļoti spēcīgs sapnis. Es biju dziļās nepatikšanās, un Dievs man atklājās, kas notiek tad, ja tu vaino Dievu un pats sev centies attaisnot. Šeit tad tev vairs nav varianti. Un man atkal nāca atklāsuma par to, un es kritu viņa priekšā ceļos. Un tālākajos gados vienu lietu, ko man cilvēki prasa par Dievu, es saku, numur viens lieta, ko es saku par Dievu, viņš ir uzticams. Es apņoju redzēt, kā tā kunga gars atbrīvo daudz, daudz cilvēks no ļauniem gariem. Ir bijušas sastapšanās, ir bijušas iespējas ar to piedzīvot jau nu, individuālā līmenī. Es sapņoju, kad jauni cilvēki autentiski pa īstam iedegsies priekš Dievu un piedzīvos Dievu garu. Un es to redzu, bet es to gribu redzēt daudz vairāk. Es sapņoju, arī mani sapnis kalpot Izraēlā, jo kopš es atgriezos pie Dievu, man ir īpaša mīlestība dāvāt pret Izraēlu tautu un arī pret ebrejiem. Tas ir pārdabiski, jo iepriekš es biju 180 grādi pretēji. Tādi ir mani sapņi, un vēl es sapņoju arī kalpot tam kungam dažādās zemēs viņu vadīts un pabūt vēl pie kādām tautām. Daļai tas ir piepildījies, un, nu, ja prasa tādu piezemētāku sapni, tad ir sapnis pa savu māju. Es esmu laimīgs, jā, es esmu laimīgs cilvēks,
Laime gan ir tāds cilvēcisks jēdziens. Es pateikšu, kā man varbūt gribētos pateikt, es esmu priecīgs cilvēks, jo Dievs man dod manā sirdī, manā garā prieku. Un laimīgs es esmu ikreiz, kad es esmu varējis būt Dieva instruments, kad viņš ir varējis man lietot, jo nav jau lielāka prieka radībai, un es esmu radība, un ik viens cilvēks ir radība, kā būt paņemtam radītāja rokā, piedzīvot viņa mīlestības spēku un būt izmantotam tam, kam viņš ir radīts. Jā, tikai nejauciet, es nedomāju, ka mēs esam ieroči vai instrumenti, jā, mēs esam dzīves būtnes un tomēr arī šādā veidā. Tā kā katreiz, kad tas izdodas, es esmu ļoti laimīgs. Un vēl laimīgāks es esmu, kad es redzu, kā tiek izmainīts cilvēku dzīves bez feika, bez viltus, vienkārši kad autentiski. Tad, kad tu redzi un saki, jā, tā ir īsta manta, tas ir pa īstam, tas ir točna. Jā? Un tad es esmu ļoti laimīgs.